Latvijas lauku attīstības programmas ietveros īstenojot vērienīgu meliorācijas projektu, Madonas no Došupes pagastā jau trešo nedēļu aktīvi rosās būvnieki. Tiek pārbūvēts sektais novads, jeb otrs termins lielizmēra kolektors uz diviem koplietošanas pašvaldības meliorācijas grāvjiem. Esošais bija par mazu un daļai jau aizsērējis, lai aizvadītu visus lietus ūdiņus, kas sakrājās augšticē. Nav noslēpums, ka līdzekļu trūkuma dēļ pēdējos 30 gadus meliorācijas sistēmas Latvijā nav uzturētas pienācīgā kārtībā. Šāda situācija ir visā valstī un izņēmums nav arī Ošupes pagasts. Novada grāvis, kas bija sektā novada augšticēm, bija aplūdis, skaloja ārā pašvaldības autoceļu, tika nopludināti zemniekiem sējubi un bija reāli plūdu draudi. Kā stāsta plūdu riska teritorijā esošās mājas saimnieks, it sevišķi pavasaros situācija ir dramatiska. Sautika, ko tagad būvē, bija aizbrukusi principā un lauki tur tālāk paskatīsies. Nu, plūda pāri ceļam un kaimiņi nevarēja tikt ārā no mežiem un no mājām. Un plus, nu, vienmēr sakot, te viss bija uz sabrukšanas robežas. Zemnieki savu īpašumu un sējumus nav apdrošinājuši, nav arī veikta zaudējuma uzskaite. Taču viennozīmīgi, ka tādi ir, un šobrīd notiekošie būvdarbi atrisinās virkni problēmu. Neapslīgi ziemāju, un es laicīgi varēšu tikt uz tīrumu, nevis ka no kanāla plūs ūdens iekšā, nevis otrādāk no lauka plūs kanālā. Likumdošana nosaka, ka par meliorācijas sistēmu uzturēšanu un kopšanu atbild zemes īpašnieks. Tā kā zemes reformas gaitā lielas platības ir nonākušas privātās rokās, valsts vairs neuzrauga meliorācijas sistēmas uzturēšanu un nesedz atjaunošanas izdevumus. Meliorācijas būves pamatā visas ir privātās meliorācijas būves. Ošupes pagastā ir 4 valsts nozīmes meliorācijas ūdens teces. Tie ir grāvji, par kuru uzturēšanu rūpējās valsts. Šis objekts ir ar statusu pašvaldības nozīmes meliorācijas sistēma. Pagājušajā gadā nāca klajā normatīvi akti, kas ļāva pašvaldībai izvērtēt atsevišķas meliorācijas būves un ņemot vērā visus kritērijus, kādi ir noteikti pašvaldības nozīmes statusa, lai problēmas risināšanā varētu iesaistīties arī pašvaldība. Iepirkuma procedūras rezultātā būvdarbu veikšana uzticēta SIA MTE, ar kuru veiksmīga sadarbība Ošupes pagastam bijusi jau vairāk kārt. Kā uzsver pašvaldības vadītājs, konkrētais objekts, kurā rakšanas dziļums pārsniec 5 metrus, prasa arī īpašu tehniku, ko būvnieks spēj nodrošināt. Šis sektais vārds tomēr ir ļoti lielas meliorācijas sistēmas beigu posms. Un, lai varētu veikt šos darbus, ir jānobloķē visa meliorācijas sistēma, kas varētu būt vairākus tūkstošus hektārus liela. Pateicoties ziemai, kas mums ir marta mēnesī atgriezusies, tas nāk mums par labu un mums izdodas šobrīd ar mīnus grādiem diezgan veiksmīgi nodrošināt pietiekoši sausus apstākļus, lai varētu šo darbu kvalitatīvi veikt. Būvnieku vidū pastāvošā konkurence spiedusi piedāvāt iespējami zemāko cenu, tādēļ darbi šobrīd jāveic maksimāli rentabli, respektējot termiņus un laikapstākļus. Mums ir ļoti ātri jāstrādā, lai varētu paspēt, teiksim, šos darbus paveikt. Pirms mums ir kritiskais ūdens līmenis sasniegts, lai varētu atkal meliorācijas sistēmā ļaut strādāt, respektīvi ūdenim ļaut tecēt pa jauno sekto vadu izbūvēto. Tā kā mums nekas cits neatliek, kā organizēt šos darbus no tumsas līdz tumsai divās maiņās. Speciālistiem meliorācijas būvniecībā ir piesaistīti arī speciālisti autoceļa būvniecībā, jo ievērojama daļa šo darbu ir zem autoceļa. Projektā kopumā tiks ieguldīti 39 tūkstoši eiro. No paša sākotnējā posma no projektēšanas, beidzot ar būvdarbiem, ko jūs patreiz redzat, visi ir mūsu novada uzņēmēji. Un tā, kad arī līdz šajienai atbraukusī Eiropas naudiņa, nekur tālu neaiziet, paliek mūsu novada ietvaros. Kā uzsver pagasta pārvaldes vadītājs, veiksmīga sadarbība ar būvniekiem un objekta pārredzamība dod pārliecību, ka plānotie darbi līdz 30. jūlijam tiks pabeigti.